Vides fakti piedalīsies talkā un palīdzēs attīrīt Salacas pietakas upīti, lai atbrīvotu kaimiņiem ceļu uz nārsta vietām. Kas mums par talku šodien ir paredzēta un kāpēc vispār tāda būtu nepieciešama? Talkas mērķis ir nojaukt aizsprostu, kur zivs 100 gadus nav varējuši tālāk tikt uz nārsta vietām pa upi uz augšu. Jo šis aizsprosts vairs nav vajadzīgs, viņš netiek izmantots, viņš agrāk bija uzbūvēts kā dzirnava aizsprosts, sen jau viss ir sabrucis, bet pats dambis no ozola koka ir palicis, un šīs talkas mērķis ir nojaukt viņu, un lai zivs varētu doties pa straumu augšu. Zivju migrācijas ceļa atjaunošana Noriņas upē notiek ar Ekoenerģijas vides fonda atbalstu. Un jāteic, ka Salacas upe ar tās pietakām ir ļoti nozīmīga lašveidīgajām zivīm. Joprojām katrs 15. Baltijas jūras dabiskais lasis savu dzimšanu ir sagaidījis Salacā vai Salacas pietakās. Un to es vienmēr atkārtoju. No Kopenhāgenes līdz Sanktpēterburgai Salaca ir lielākā, produktīvākā lašu upe. Noriņas upe ir apmēram 11 km gara Salacas kreisā krasta pietaka, un tā kā Salaca ir tik nozīmīgs lašveidīgo nārsta ceļš, svarīgi ir attīrīt šīs upes mazās pietakas. Šī gada rudenī tika atjaunots Noriņas upes posms no bijušajām Norānu dzirnavām līdz ietekai Salacā. Pirms 20 gadiem šeit bija aizsprosts no sakritušiem kokiem, no augšņiem. Tik liels, kad mēs te strādājam veselā komanda visu dienu, no rīta līdz vakaram, vienā aizsprostiņā, šajā mazajā upītē. Un redziet, tie koki, kas ir iznest tos visus ar rokām mesām ārā. Nav vieglāk ar kaut kādu traktoru iebraukt? Tehnika maksā naudu. Nav sponsoru, varbūt pārāk maz sponsoru, tā jāsaka. Īpašniekam pieder abi krasti. Varētu teikt, ka nav attīrīti augšņi. Augšņi pārauguši, augšņi sagāzušies. Tie visi būtu jau tīrāmi koki jau. Saimnieks tā var tos maziņos jau laicīgi sakopt jau, un viņi nekad iekšā tad neiegāzīsies. Viņam ir darbs un nauda. Tieši tā, izdevumi. Nav tāda vienota kaut kāda programma, kad būtu par pienākumu saimniekam tīrīt upē krastus. Nav tāda pienākuma. Naudas trūkums ir viens no galvenajiem iemesliem, kāpēc daudzas no upēm netiek attīrīts, un bieži vien nāks paļauties uz iedzīvotāju brīvprātīgu vēlmi palīdzēt. Cilvēki aktīvi palīdz, strādā, darbojas, ir tomēr ir kā ir. Mums šeit nav vēl spēkā skaistā Eiropas pieredze, kad ir pilns nevar atkalties no brīvprātīgajiem. Mums brīvprātīgi ir jāuzrunā konkrēti, katrs individuāli. Šī konkrētā vasara parādījis un ir uzrādījis mūsu problēmas, kādas viņas ir mazūdens apstākļos. Daudzām upēm tās slēptās slimības lec laukā. Ūdeņu nav, viņi pazūd bebrudambjos. Dažos gadījumos viņas arī pazūd bijušajos dirnaudambjos, uzpludinājumos. Tādus uzpludinājumus veido arī godprātīgi cilvēki, veidojot peldētavas, dārzu laistītavas. Mazās Latvijas upītes ir neiedomājami skaistas, un retais tās ir apskatījis. Bet šeit ir koks ar diviem galiem. Attīstīt turismu vai nē? Bet ir vai ne tā, ka jūs jau labāk negribētu, lai te tagad ar autobusiem brauc cilvēki? Skaidrs, ka te būs viss sagravēts, iegravēts? Jā, tā ir, protams, dilemma. Mēs šobrīd arī sludinam, mēs tiešām darām visu, lai īpaši aizsargājumās dabas teritorijās nodrošinātu piekļuvi cilvēkiem. Taisam laipas, taisam skatu laukumiņus. Bet ja nebūs šādi laipas un skatu laukumiņi, jebkurš pieiet klāt un atstāja savu briesmīgu, drausmīgo roku skrāpējumu. Ja viens atstās, varbūt nebūs nekas, bet atstās 100 vai 1000, vienkārši viņš viss nodruk. Lai zinātu, ka ar upi viss ir kārtībā, ir viena pavisam viegla atziņa. Upe ir jādzird, tā ir jāčalo. Bet šeit pie vecajām dzirnavām upe nečaloja, līdz ar to zivju ceļš bija liekts.
Lielākais darbs jau ir padarīts un dambis ir gandrīz nojaukts, bet šobrīd mēs kopīgiem spēkiem centīsimies izņemt pēdējo dambja daļu, tādējādi ļaujot lašveidīgajām zivīm meklēt nārsta vietas arī augšpus dambja. Jātīra ir šādas te upes, kas ir cilvēkam artērijas, kas liela upe nodrošina ar tīru un kvalitatīvu ūdeni. Šobrīd šai Norēnu upē bija problēma, bija pirms daudziem gadiem sabrukušas dzirnavas. Viņas bija jau patīrītas, bet vienalga tās skāpes, kas bija, kur lielie aizvari bija, tas vēl bija saglabājies. Un mēs šodien varonīgi to uzveicām, izcīnījām un beidzot Norēnu upē nekas vairs nemaisa, neviena kāpīte nemaisa, lai tas taimiņš varētu arī tikt vēl tālāk, lai viņam būtu vēl drošāka upe priekš nārsta. Vēl pirms 3 nedēļām pie vecajām dzirnavām bija lūk tik augsts dambis, un zivis nevarēja tālāk doties nārstot. Tagad darbs ir paveikts un ir iegūti vismaz 2 kilometri upes.